Mēs esam Rīgas Raiņa 8. vakara maiņu vidusskolā. Šeit notiek projekta Pumpurs seminārs. Skola ļoti aktīva jau no pagājušā gada ir iesaistījusies projektā. Ir izstrādāta 38 plāni, tāda sniegta palīdzība tiek 38 skolēniem. Šis projekts parāda jauniešiem, kuriem kaut kā iemeslu dēļ ir dzīvē kaut kas sagājis šķērsā, ka viņiem ir iespēja labot, iespēja kaut ko darīt un iespēja kaut ko dzīvē sasniegt. Un šis projekts parāda viņam ceļus, kas viņam būtu jādara, lai viņam būtu iespēja dzīvot laimīgu dzīvi. Sākumā bija interesanti, jo skolotājs vajadzēja tā kā pierunāt. Mēs esam atklājuši, ka skolotājiem ir jāsadarbojās, tad, kad raksta plānu, jo audzinātājiem liekas viena lieta, un tad viņš aiziet pie priekšmetu skolotājiem un izrādās, ka priekšmetu skolotājs to bērnu redz savādāk. Mēs tā kā daudz vairāk runājam par konkrētu bērnu, par konkrētu lietu un kā viņam palīdzēt. Un tad priecājamies, kad kaut kas izdodas. Iesaista dinamika projektā aug katru semestri, un tas liecina, cik svarīgi ir sniegt mums atbalstu katram bērnam. Ļoti jēdzīgs projekts, jo mums pat te ir tagad jau jaunieši, kuri saka, a, kāpēc es tur neesmu, es arī gribu. Ja? Nu, kaut gan sākumā bija diezgan norēdoši, hē, tev būs jāiet, jāmācās, hē, smējās un tā tālāk, bet viņi saprot, ka tā ir laba lieta, jo dziļi sirdī jau viņš kaut ko grib. Ja? Tikai viņš grib būt vienāds ar visiem pāriem šiem pusauģiem. Jā, es jau kādas 3-4 nedēļas jau eju uz tām konsultācijām, un man skolotāji palīdz un atbalsta individuāli, man māca. Es no sākuma domāju, ka tādas konsultācijas būtu, tā kā es domāju, ka es kaut kādā esmu savādāka, kas nesaprot angļu valodu vai kaut kā tā, bet skolotāji teica, nē, viss kārtībā, tu vienkārši nāc un mācies, nu, tā kad ir tās labās atzīmes, es jūtos daudz labāk un foršāk, un mamma arī saka, ka tev jāpadodas uz priekšu, Loreta, un Pumpurā ir forši, paldies skolotājiem!